Latvijas žurnālistu asociācija pasniegusi balvas par pagājušā gada izciliem sasniegumiem žurnālistikā. Latvijas televīzijas žurnālists Arnis Krause apbalvots par intervijām ar Klau Olšteinu un Irēnu Krūmanu. Savukārt Latvijas radio žurnālists Zaiga Grīnberga iegūs atzinību par Andra Amerika portretu. Pieredzes bagātie mēdīju darbinieki gadu gaitā novērojuši, kādam ir jābūt jauniem žurnālistam, lai gūtu panākumus. Ja jūs esat žurnālists, jums ir jāiet uz jebkuru vietu, jārunā ar jebkuru cilvēku un jāprasa viņam tas viedoklis. Jums ir jānoskaidro tā lieta, ko jūs gribat noskaidrot. Tā kā jums ir jālasa daudz, jāklausās, jāskatās televīzijas pārraides. Mums ir mērķtiecīgi jādarbojas, jāuzsūc informācija no visurienes. Jāmēģina sevi pieradināt, ka tev ir ļoti daudz jāinteresējas, varbūt arī par lietām, kas tev pilnīgi liekas mazsvarīgas. Ja ir plāns nākotnē strādāt ziņu dienestā, vienalga, vai tā būtu televīzija, radio, interneta portāls, tad tur jārēķinās, ka reportierim katru dienu var būt kāds cits darba uzdevums. Un kādām īpašībām tad būtu jāpiemītam jauniem žurnālistam, lai viņš arī gūtu panākumus? Nekādām tādām šausmīgi pārcilvēciskām īpašībām nav jābūt. Ir jābūt zinātkārei, tai pašai vēlmei to patiesību noskaidrot, tai uzņēmībai, tai nekaunībai zināmā mērā. Viena lieta ir trenēt valodu. Protams, ja tas mērķis ir strādāt radio vai televīzijā, svarīgi būs arī viss, kas saistīts ar dikciju, runas lietām, arī tas ir jātrenē. Informācijas apjoma apstrādāšana, kas ziņu darbā, žurnālistikas darbā ir bieži, gan arī, teiksim, analītiskā prāta trenēšana, tas arī svarīgi. Pirmkārt, interesēties par to, kas notiek apkārt un pasaulē. Es saprotu, ka šobrīd tās informācijas ir šausmīgi daudz, un tu nevari visu apgūt, bet iziet varbūt dienām vienu reizi cauri, piemēram, ziņu lentē, lai būtu tāds vispārīgs priekšstats par to, kas notiek, un tad varbūt saprast, jo tagad tā niša, kas jums patīk, jo nevar būt speciālists visās jomās, tas ir neiespējami. Vienmēr izceļās tie cilvēki, kuri ir argumentēti un kuri pārzina savu tēmu. Jebkurā profesijā pirmkārt tev ir vēlme un interese par to, ko tu dari, jo to uzreiz jūt, ka cilvēkam neinteresē tas, ko viņš dara, jo viņš atnāk vienkārši atstrādāt, lai aizietu mājās. Tā kā ir jābūt tai deksmei.